Ir tā, ka es skatuves vidū esmu, es gaidu, man tagad nāks virsū kaut kas īpašs. Mums tik tāli bijuši folkloras kopas, ir bijuši dansotāji, tie, kas uz skatuves un tie, kas lejā kopā ar visiem skatītājiem. Tikko lieliski mums spēlē kopja ansambļi. Divi apvienoti vienā veselā sešu meiteņu lielā ansamblī. Bija mums arī solo priekšnos un koklas palīdībā, bet nu, kaut kas īpašs un šodien šeit uz šīs skatuves vēl nebijis. Skatāmies tā, mums ir, nu, ja kāds atpazīst uzreiz pēc brānām vai pēc sejas, nu, diezgan skaidrs, ka tie ir ikšķilnieki, no ne, nu, kas tas cits varētu būt pareizi, ir ikšķilni, ja? Ir, lābiņa, reku, jau briest. Tu daļ, nu, cik jums kā jūs apmēram gatavi jau gandrīz esat, ja? Principā gandrīz jau esat gatavi. Nedaudz pāris vārdos par to, ko jūs tu dar redzēsiet. Tāpēc tāds, nu, kopīgs pieteikums man nebūs, jo viņi kopā nenāks. Tas būs īpašs uzvedums, šodienai veltīts, un tie būs ikšķiles vidusskolas skolāņu teātris. 11. Klasa, bija 11. tagad jau 12. klasa, nu gandrīz, nu vēl īsti nē, pagaidām pa vidu. 11. pusi klase, gandrīz 12. klase, režisore un vadītāja Zana Bēķe, balss skolotāja Inguna Vērziņa, un viņi mūsu visu priekam rādīs uzvedumu. Vēl sekundi, tā es vēl nesaukšu, kas par uzvedumu. Pirms es nosaukšu uzvedumu nosaukumu, atgādīju, ka rekuri, kurš vēl nav pagūst, var apsīties, kā top mūsu skaistais pirts paklājs. Atgādīju, ka bērnu laukumiņš vēl darbojas. Nu, līdz 6 noteikti, absolūti noteikti būs, šī skatuvā arī darbosies līdz 7, pat ilgāk. Un pirtnieki darbosies ar pirts zonā līdz 8. Tūdaļ uzliksim mikrofonus un jūs uzmanībai uzvedums radīšana, gaidīšana, piedzimšana. Ikšķils vidusskolas skolēnu teātris 11. un 12. klase. Aplausi! Mīļā Mārija, palīgā, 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 palīg
piedzimu 1907. Gada 12. martā. Par to dienu es neatceros neko, bet gribētu gan, ka pirmo reizi redzēju savu tēvu, ka pirmo reizi redzēju savu māti. Bija jauks 19. novembra 3. rīts. Rudens jau gāja uz nogalu, kokiem lapas bija tik pat kā nokritušas. Brīnišķīgi dažādu veidolu mākoņu peldēja debesīs. Saule sildīja tik silti un maigi, ka es nodomāju, pienāca īstais laiks ierasties pasaulē. Balts sniegs, utenis, sniegs. Nozlim acis ir cieļi. Prieks un laime vai bailes un vilšanās? Mazliet kuļi pāris. Tās iztriesams asam pilnās acis. Tam paveras smaids, jo tik ilgi gaidītais mazulis beidzot ir klāt. Tas bija sniegots 17. februāra vakars. Mamma sēdēja uz divāna un adīja cimdiņus vecākai māsai. Viņa zināja, ka es piedzimšu tieši šovakar. Priekšnojauta viņu nebija vīrus. 5. septembrs. Laiks, kas uz mums palīdz atmiņā man un cilvēkiem un līdzās. Tā bija viena, kad es piedzimu. Lūži kā visi mistiskie tēli. Arī Rihards pasaulē nenāca viegli. Ciltās svētdienas rītā, pašā agrumā. Jaunais varonis sev pieteica nakšanai pasaulē. Svētie jau labu laiku iepriekš žināja teikt, ka mazulis nāks un nāks taču paru, kāds vēl nav pieredzēts. Es piedzimu, ja manai mammai bija 21. 21. septembrī, nedaudz pēc 9. vakarā, un mana vārdiena arī ir 21. datumā. Tas bija 17. marts, tieši vienu dienu pirms mammas dzimšanas dienas. Ārā spīdēja saule, mamma jau gulēja aizpūt slimnīcā. Pilsēta pat par sevi ir ļoti maza, tāpēc mana mamma ar manu vēderā bija vienīgā, kas tūlīt dzemdēs. Es vienmēr esmu domājusi, ka kāds cilvēks nāk šo pasauli, tā ir noteikti misija, kur dzīves laikā ir jāapskrē izpildīt. Manai mammai pēc savā iztika noteikti, ka bērnu viņā vairs nevedīja, bet satiekot te, notika brīnums un te, no jūs esam. 20. decembris. Vēls vakars. Ārā laiks priekš dienas bija labs, patīkams, kad augsts. Naktī nākot, debesis apmācās un sāka puteņot. Tad manai mammai radās dīvainas sajūtas, kas tagad domāt par manas nākšanu pasaulē. 23. februārs, tā saucamā vīrieša diena. Vārda dienas un Haralda, mana tēva vārda diena, bet tomēr parasta februāra diena. Sniegs vēl turējās, temperatūra -5. Un tad negaidīt, vēlā vakarā tas notika. Es piedzimu. Radīšana. Gaidīšanas laiks. 9 mēneši. Augstā vējainā un lietainā ziemas dienā bija mans laiks nākšanai pasaulē. Bija ļoti gaidīts mazs kunklīts. Mana nākšana pasaulē bija ilna un apgrūtinoša. Mamma vienmēr stāstījusi, ka viss bija skaisti, izņemot dzemdības. Pašā ceļa maliņā, ai maliņā!
Jēni, Jēni, tev ir āmurs! Ai, tev ir āmurs! Dižu darbu kaleidž! Ai, kaleidž! Sarkans uguns ēzē rūca, ai, ēzē rūca! Āmurs dirsti dirstināja, ai, dirstināja! Rāpi, rāpi, sveismu dāpi, ai, sveismu dāpi, zemes trīs pierakstīt, ai, pierakstīt! Grāpi, dāpi, demir dāpi, ai, demir dāpi! Mēs spēļ ļaudz saskaidīt, ai, saskaidīt! Bila, bila! Tev ir smēde, ai, tev ir smēde! Pašā ceļa maliņā, ai, maliņā! Ai, maliņā! Jēni, Jēni, tev ir āmurs! Ai, tev ir āmurs! Dižu darbu kaleidž! Ai, kaleidž! Ai, kaleidž! Nogaliet mums cilvēciņu! Ai, cilvēciņu! Šī gadiņa galiņā, ai, galiņā! Trešā dienā zāle un arī koki to. Tā skaitā ābēr koki ar visiem āboliem. Bet ābols trešā dienā ir tikko aizmities, un puikas nevar gaidīt un apēt zaļu to. Galīt nekas nav beidzies. Zvana telefons. Debesīs tu randi, un tas ir ceturtdien. Jā, nosaukt ir gaisma, bet nevar saprast kā, jo it nekas nav dzirdēts par tiem, kas gaismi būtu. Pēc ceturtajā dienā top tikai spīde. Bet puikas nevar gaidīt, laužas piegdienā. Tur televizors translēja, kā piegdiena zvēra to. To puikas nevar paciest un laužas svētdienā. Pēc līdzības un ģīmptoms sestdien cilvēks, bet puikas nevar gaidīt, laužē svētdienā. Bet tā ir dusas dievi, un slēgta veikala, un puikas nevar gaidīt, un Rīga dzīvē. Un piegdien, jau no rīta, ir Rīga gatava, bet puikas nevar gaidīt, un ņem un apats. Un piedzimst maz puikas. Ir tikai otrdiena, to plēnām lielā gaisa un vēl tu spēļšdiena. Tu salti vecie puikas, bet jaunie ābele, droši kā aizskatušies, un zaļu sāpumu. Un visa paradīze, un varbūt medus viss, ir zaļajos un skābajos un puika ābolos. Lampasot nebija norasojuši, kad cita otrās stundas 30. Minūte, un svilšu pūslī nopera pēdējais grauds. Barons tiecās uz gaismu ar visiem saviem spēkiem, taču māte, nespēdam panest neciešamās mokas, liedza mazulim ieeja šajā pasaulē. Šī iemesla dēļ nācās iejaukties no augstākam spēkam, un tas izcēla mazulu no mātes miesām, atsupinot to no mokām. Vēlāk jau sāties zināju teikt, ka ne cilvēks spēkos būtu bijis pasaulē, lai šo mazuru.
jo zvaigžņu kalendārs tam iecēlas vēsts par aizbildi, darot tā galvu neticami cieti. Inkubators. Bērns ir dzīvības glābšanas kastē. Varbūt tā ir labāk, ja tevam bail tādu manu dzīvību un turēt. Ņem bail, kas būs ar šo bērnu, ar viņa ilgi gaidīto meitu. Pienāk māte, tu maz racīs skatās divi acu pāri. Zūd bailes tēvā, tam paveras smaids. Kopā viņi to spēs. Ticība, cerība, mīlestība. Tās spēks kausēt laukas dzimšanas dienas saldi. Lai gan vecmāte darbojās ļoti prasmīgi, pārējie bija pārliecināti, ka es neizdzīvoju. Bet notika brīnums. Kad es biju nomērīta, nosvērta un nomazgāta mani ietina paliciņā un iedeva mammai. Lūdzu jums jūsu sonu, teica vecmāte. Viņa izdzīvoja tikai ar dievkulību. Viņa ir svēta. Mamma pasmaidīja un teica, ka tieši šo vārdu bija domājusi man tur. Manai mammai un tētim tas bija jau otrais bērniņš, bet viņi priecājās kā pirmo reizi. Tomēr tētim bija neliela vilšanās, jo viņš līdz pašam pēdējiem mirkumu cerēja, ka piedzimis puikas, bet piedzimēs. Maniem vecākiem visas trīs reizes ir bijušas neapmirstāmas. Man prieks, ka vienu no šīm reizēm spēju to tēst. Labi, ka bērnu dažādas mērķis uz sieviem. Patrītu, ka man ir lāstīja siltie saules dažādi. Pilnīgā sajūsmā, kad mamma vai tēti man nesauj rokam, pasauli kā tik plaša un liela, un es tajās tik iedarīšu. Tas laiks vasarējas nemanot. Kamēr viens smilšu pulkstenī nobirs pēdējais draugs, kamēr viens sievieti ienāks vīrieši mājās, šis stāsts vienmēr turpināsies, bērnos un mazbērnos atkārtojoties. Ikšķiles vidusskolas jauniešiem vēlreiz ir vēdrēm aplausi mūsu jaunajiem skatuves talantiem. Paldies jums liels par lielisku uzvedumu. Kā mēs jūtamies tie šeit skatītāji? Pirtiņā bijāt, apkārt apsteigājāt, labu mums izbaudījāt.